Bērniem vēlamies sniegt vislabāko, lai mazulis augtu vesels un laimīgs. Tādēļ talkā nāk firma Garman Products Baltics, kuras galvenie darbības virzieni ir bērnu preču, kā arī pārtikas produktu un dzērienu izplatīšana Baltijas valstīs. Pieredze, kvalitāte, pozitīvā attieksme pret klientu un vēlme veidot ilgtermiņu sadarbību ar klientiem un piedāvāt patērētājiem, un mūsu patērētāji tie ir mazie bērni un viņu vecāki, kvalitatīvu gan pārtiku, gan aprūpes produktus, gan arī ādas kopšanas līdzekļus, kas tiek ražoti īstajā Eiropā. Jau daudzus gadus Garman Products Baltics sadarbojas ar tādiem pasaulē zināmiem zīmoliem kā Nuk un Bubhen, zīmoliem, kurus raksturo kvalitāte. Bubhen aprūpes līdzekļi tie ir kopšanas līdzekļi sākot no dzimšanas brīža, un pēc tam Bubhens nāk mazulim līdz, arī tad, līdz skolai varbūt pat ilgāk, jo viss šis produktu klāsts tie ir gan krēmi ādas aizsardzībai, gan mitrās salvecēdas attīrīšanai, gan gels, ko var izmantot uzreiz pirmajā dienā pie dzimšanas, tad, kad mazulis ir jānomazgā un arī pēc tam. Un arī tā, ka mazulis paaugās, tad ir vesels milzīgs klāsts Bubhen kits šampūnu, kas ir krāsaini dažādi un patīkam bērnam, lai veicinātu viņam tādas pareizas higiēnas ieradumus, mazgāšanās pārvēršas par prieku. Īpaši uzmanību būtu jāpievērš mazuļu ādas kopšanai, un patreiz vajadzētu noteikti jau iegādāties saules sērijas produktus. Pirms mēs dodamies saulītē, noteikti vajadzētu bērnu ādu ļoti uzmanīgi un dāsni apklāt ar šiem aizsardzības līdzekļiem, lai ādiņi nenodegtu. Tad mēs strādājam ar lielu kompānija MAPA, kas piedāvā Latvijas tirgu Nuk produktus bērniem un arī barojošām māmiņām, tas ir viss, kas nepieciešams mazulim piedzimstot, gan nagu šķērītes, gan matu suka, gan pēc tam jau arī zobu birstīts, un arī jaunajām māmiņām piena pumpi, krūštu ielikņi un tādas ļoti sadzīviskas lietas, augsts kvalitātes, kas nodrošinās tādu maksimālu komfortu un patīkamu kopā būšanu ar mazuli. Un pēc tam arī Nukam ir liels klāsts kvalitatīvu produktu, kas palīdzēs mazulim augt un attīstīties, karotītes, krūzītes, viss tas, kas būtu ikdienā nepieciešams. Mēs arī strādājam ar bērnu pārtiku, tie ir biezeņi, kuri tiek ražoti Čehijā, tie ir biezeņi Hamanek, kas ir ļoti lielā sortimentā, ļoti garšīgi un veselīgi. Tad mums ir ļoti garšīgs kinelas sulas mazuļiem, kas arī ir mūsējās, un katrā gadījumā tas produktu klāsts mums ir pietiekami liels.